Re, viss ēters ir te! Jaunākais leļļu teātri iestudējums pieaugušajiem tapis iedvesmojoties no amerikāņu rakstnieka Francisa Skota Fidžeralda darba neticamais stāsts par Benjamina Batona motīviem. Tajā akcentēts laika nepielūdzamais splūdums un cilvēku vēlmi iekļauties sabiedrībā pieņemtajās normās. Grāmata pati par sevi viņa piedāvā vairāk notikumu kronoloģiju un cik brīnišķīgi bija īstenībā, ka tev literārs darbs iedod tādu plašumu. Un tad mēs domājam, kādu tēmu, par ko mēs vēlamies runāt, un tad mūsu gadījumā tie ir savi identitātes meklējumi, vientulība un es pret sabiedrību, kas, manuprāt, vienmēr būs aktuāla tēma. Benjamin tēvs iestāstīja sev, ka viņa dēls ir pilnīgi normāls. Benjamins? Ideja veidot izrādi par Benjamina dzīves stāstu, kurš piedzimst kā apmēram 70 gadus vecs večuks, bet nāvi sagaida kā zīdainis, radusies aktierim Artūram Putniņam. Lakoniskā estētikā veidotajā darbā, izmantojot skulptors Kristas Ķipuras radītās maskas, attēlot galvenā varoņa pārdzīvojumu un transformācijas. Caur Benjamina es izjūtu kaut kādu savus dēmonus iekšējos kaut kādas, kur man pašam ir bijuši kaut kādi pārdzīvojumi, nepārdzīvojumi vai pieņemšanas vai nepieņemšanas. Un viņš man ir tāds ceļrādītājs. Izrādes veidotāji ar Benjamina Batona tēlu vēlas aktualizēt šī brīža sabiedrības agresīvās vērtības sadursmes, kas sakņojas cilvēku bailēs no nezināmā. Bet galvenā varoņa izteiksmes līdzekļu strāpīgi papildina Staņislava Kuļikova muzikālais noformējums. Akā, kā bloķēts, konta atlikums. Kā aktieris īsti tur nevarēja Artūru baigi atbalstīt šī izrādē. Un tad es mēģināju muzikāli vismaz to darīt un kaut kā ķert viņa kustības, ķert kaut kādas svarīgākās lietas, kuras ir jāatzīmē visā tajā stāstā. Iestudējums Es, Benjamins Batons, leļļu teātrī paredzēts auditorijai no 16 gadu vecumu un pirmizrāde piedzīvos rītvakar. Līga Gaigala un Ivo Vejs, Latvijas televīzija.